Re, viss ēters ir te! Un jau pirms 5 gadiem Latvijas Mednieku Savienība un Aizsardzības ministrija noslēdz vienošanos par sadarbību, lai mednieku prasmes izmantot arī valsts aizsardzībā. Krievijas sāktais karš Ukrainā sadarbības forma pilnveidojas. Medniekiem tiek rīkotas vairāku dienu visaptverošas valsts aizsardzības mācības. Pirmās no tām rīkoja zemesardzes 4. Kurzemes brigāde militārajā poligonā Mežaina. Uz tām pulcējās mednieki no dažādiem medību kolektīviem. Kaut kāds pazīmes, kaut ko esat konstatējuši? Nedaudz līdzīgi, kā ejot medībās. Vispirms mednieku grupa izvietojas gar meža malu, pēc tam dodas iekšā. Uzdevums gan militārs. Pēc dažādām pazīmēm atrast te paslēpušos svešiniekus, sastaptos uzrunāt un noskaidrot atrašanās iemeslus. Laiks ierobežots un atrast izdodas viena no sešiem. Kļūda no viņu puses reiz. Viņi pat nepārbaudīja apkārt. Es izmetu automātu, es izmetu rāciju. Viss, es civila persona. Man nekā specifika. Nu labi, nu uzkabēries pēc scēnēm atnāca. Mani nu nav par ko sodīt. Viņi tur, jūs bišķiņi nākākšreiz apsēties apkārt. Nu, tipiskais partizāts. Arī citi praktiskie uzdevumi prasa veiklību un koncentrēšanos. Iekļūt ēkā ne pa galvenajām durvīm, kas varbūt mīnētas, bet apakšzemes komunikācijām. Likvidēt pretinieku grupu, bet tā kā tur ir iefiltrējies rīkās no savējiem, tad tas jāatpazīst, lai nenokļūtu pa ķērienam lodē. 300 metri kreisajā pusē. Veicās ļoti labi, pārsteidza mani. Viņi ļoti daudz arī tād kā militārās metodas izmantoja. Ja. Man darbs tāds manī, es nevaru iestāties zemesardzēs, strādāju valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestā. Un šis bija vienīgais veids, kā es varēju piedalīties. Ļoti vērtīgi, ceru, ka būs vēl. Kad pirms vairākiem gadiem stājās spēkā grozījumi Nacionālajā drošības likumā, kas paredzēja kara militāra iebrukuma vai okupācijas laikā atļaut izrādīt bruņotu pretestību, par valsts visaptverošo aizsardzību interesi izrādīja arī Latvijas Mednieku Savienība, pamatojoties uz to, ka tas ir vērienīgs resurss, kas var palīdzēt valstī. Tie ir ap 22 tūkstošiem cilvēku, kuriem ir ap 57 tūkstošiem medību ieroču. 2017. Gadā Savienība ar aizsardzības ministriju noslēdza vienošanos par sadarbību, un līdz šim tie galvenokārt bija tālšaušanas pasākumi Ādežu poligonā. Tomēr karš Ukrainā parādīja, ka nepieciešams apgūt vairāk militāro iemaņu, tāpēc Zemesardzes 4. Kurzemes brigāde pirmo reizi organizēja 2 dienu apmācības medniekiem, kurā bez jau minētajiem uzdevumiem bija arī medicīna un teorija. Cilvēki, kas ir mednieki, var iesaistīties Zemesardzē, kā atbalstītāji, iesniedzot attiecīgas formas iesniegumu, viņiem regulāri tiks sūtīta informācija par šādu veidu nodarbībām arī nākotnē, ar viņiem strādās un krīzes situācijās, dažādās civilās aizsardzības situācijās viņi var tikt, un es domāju, viņi arī tiks iesaistīti šo te problēmu situāciju risināšanā un novēršanā. Jo gal galā mēs visi esam Latvijas pilsoņi, un tas, ka viens valkā formu, cits vada uzņēmumu vai strādā par ārstu, skolotāju, ja, tas nesamazina nekādā veidā šo te atbildību par savu valsti. Tas ir liels potenciāls, kuru mēs varam piesaistīt, un ja mēs runājam par visaptverošo valsts aizsardzību, tad katrs cilvēks, kas ir papildus apmācīts, ir gatavs krīzes gadījumā iestāties pa valsts, tas ir tikai vienīgi plus. Mednieku iesaistīšanās visaptverošā valsts aizsardzībā ir brīvprātīga. Ieva Benefelda, Lants Peršovics, Skrundas televīzija.